Egļu astoņu zobu mizgrauža bojājumu ierobežošanai egļu mežaudzēs no 1. Aprīļa tiks izsludināta ārkārtējā situācija 230 pagastos. Kaitēkļu izskaušanai tiks noteikti saimnieciskās darbības ierobežojumi un aizsardzības pasākumi. Pēdējo gadu laika apstākļi ir bijuši īpaši labēlīgi egļu astoņu zobu mizgrauzi. Pašlaik viskritiskākā situācija ir Vidzemē un Sēlijā. Pagājušajā gadā strauši bojāto platību pieaugums fiksēts arī Rīgas reģionā. Mierīgāk pagaidām ir Kurzemes egļu mežos. Mizgrauži aktivizējas gadu siltajos mēnešos, viņus pievilina svaigi nocirstu egļu smarža. Izcirtumā palikuši koki un cēlmi, kā arī veigāze šiem kukaiņiem ir vienlaikus gan pusdienu galds, gan droša mājvieta, kur vairoties, lai pēc tam dotos notiesāt vēl zaļojošas, pieaugušas egles. Ārkārtējā situācijas galvenais pasākums būs aizliegt mežsaimniecisko darbību vērtīgajās egļu audzēs un to tūmā šā gada siltajos mēnešos. Bet jau mizgraužas skartajās teritorijās tiks veicināta egļu izciršana. Dažviet mēs ierobežojam ciršanu un dažās vietās mūsu likums varbūt neļauj cirst intensīvāk tur, kur mums vajadzīgs ir cirst. Piemēram, ja mizgraužas sāc postīt egļu audzi, šī brīdī likums mums viņi nevar neļauj, mums tā īsti nocirst, mums jāsagaida, kamēr tā audze sabrūk, gandrīz vai jāsaka tā, līdz tādam līmenim, kamēr ir kritiskais šķērslokums, tad mēs viņu varam novākt, bet slikti tas, ka mēs tos mizgraužus vairojam un zaudējam to vērtīgo koksni, ko mēs varētu izmantot saimniecībā, kas ir atjaunojamie resursi būvniecībā. Mizgraužas īpaši nejauks arī ar to, ka izvēlas nevis mazās eglītes, bet tās, kas augušas vismaz pusgadsimtu. Turklāt kaitēklis ienāsā arī sēnīti, kas izraisa koksnes zilēšanu. Zaļie koki pēc pāris mēnešiem sāk strauji brūnēt un tiem nolobās mīze. Ārkārtējā situācija izsludināta līdz 1. Septembrim.